100 metri 11,29 sekundēs. Tas ir jaunais Latvijas rekords sprintā sievietēm, kur uzstādījusi 20 gadus jaunā vieglatlēte Sindija Bukša. Kādas bija emocijas un kāds ir ceļš uz panākumiem? Īstenībā es pat neatceros, ko es tajā brīdī domāju, bet es sapratu to visu tikai pēc tam. Tikai, kad es noskrēju, kad pa mikrofonu pateicu to rezultātu, es vienkārši out of this world. Es nevaru atrast citus vārdus šim visam, un pašās beigās tas bija kaut kas tiešām fenomenāls. Kad es to sapratu, tās sajūtas bija tādas diezgan neaprakstāmas, jo nu, es nevarēju pat izteikt vārdos, kad man žurnālisti pieskrēja klāt un pajautāja, kā es jūtos. Es nevarēju viņam īsti atbildēt, jo man tās emocijas bija tik milzīgas. Un to varēja redzēt manās piedzienā un lecienā, bet sajūtas bija vienkārši fantastisks kaut ko tādu izdarīt. Trenēties vieglatlētikā Sindija sāka 14 gadu vecumā pēc draudzenes mammas pamudinājuma. Tā turpināja trenēties un kaut kā tie rezultāti kāpa ar zinu augstāk un augstāk, un tad tas jau kļuva nopietni un profesionāli. Un tagad jau tas ir, teiksim tā, ne tikai mans hobijs, bet arī mans darbs. Sindija atzīst, ka pirms sacensībām ir jāievēro strikta diēta. Pārsvarā viņa ēd tikai dārzeņus un rīsus, taču pēc sacensībām atļauj sevi arī nedaudz palutināt. Es vienmēr sev palutinu, pēc tam ar kaut kādu atzīšos, jā, ar burgeru vai pits, čēli, milzīgi ar dubulto sieru. Un es vienkārši atzīstu to, ka nu, tas ir, es esmu nopelnījis un mans vēders arī. Nevienam nav noslēpums, ka profesionālais sports prasa no cilvēka ļoti daudz laika. Ko nākas ziedot Sindijai? Sanāk ziedot satikšanos ar draugiem, ar ģimeni. Es savu ģimeni redzu ļoti reti, par cik dzīvojam atsevišķi, un savus draugus vēl mazāk. Tas tāds pa lielam es ziedoju savu laiku visu, gan tikai sportam un mācībām. Ārpus tā izklaides principā nav nekādas. Piemēram, kā jaunieši iet uz, nezinu, uz klubiem tusēties, es noteikti nē, jo es nevaru to darīt un man nav tam laika. Un mani mērķi ir augstāki un es veltu savu dārgo laiku, teiksim tā, kaut kam labākam, lai attīstītu sevi. Papildus treniņiem un sacensībām Sindija arī studē Latvijas universitātē. Kurš katrs īsti to nevar, ja gan nodarboties profesionālā sporta un mācīties, jo mācības prasa lielu uzmanību un daudz laika, tāpat arī treniņi prasa daudz laika un uzmanību. Tāpēc tā savienošana ir tāda, ka vai nu vienā pusē vai otrā pusē darbi tiek iekavēti, bet kaut kā es vienmēr izslīdu cauri un tiek galā ar to. Kāda ir Sindijas motivācija nodarboties ar vieglatlētiku? Teiksim tā, es celiņu izlieku savas kaut kādas negācijas dusmas, un, kas man dzīvē, ar kurām man nāk saskarties, varbūt no skolas vai no, nezinu, no kāda strīda vai no jebkā cita. Un motivators ir tas, ka es vienkārši gribu sasniegt daudz labākas dzīves apstākļus. Protams, kad es gribu ierakstīt savu vārdu Latvijas vēsturē, ko es jau izdarīju šobrīd. Protams, es to gribu izdarīt vēl un vēl. Pēc rekorda sasniegšanas Sindijas dzīve ir mainījusies par 180 grādiem, līdz ar ko nākas nedaudz izmainīt sezonas plānus. Tagad uzmanība ir liela un jāpārplāno, teiksim tā, visa programma, gan sacensību programma, gan treniņu grafiki, jo ar tādu rezultātu es varu izsisties Eiropā un arī turpmāk arī nākotnē pasaulē, tāpēc nu, jāplāno un jātiec uz priekšu un tas man dos lielu motivāciju. Bet, tam arī ir savas galējības, jo nu, nevar arī par daudz, ne visiem stāstīt visu kaut ko. Jo tomēr ir jātrenējās un to jāturpina, nedrīkst sevi uzcelt debesīs un tur arī palikt un būt iedomīgai, bet es esmu tāds piezīmēts cilvēks un es vienmēr, ja es to izdaru, tad es izdaru un es tiešām neceļu sevis kaut kādā slavas gaismā. Es esmu tur pat, kur visi pārējie un daru savas lietas. Laikam gribētu tikai milzīgi paldies pateikt visiem par to, ka mani atbalstīja gan skatītāji tur uz vietas Rīgas kausos, gan pie televizora noteikti mana omīte apraudājās un mamma arī tāpat uz vietas. Un lielu paldies, protams, trenerei un maniem atbalstītājiem, Olimpiskajai vienībai, sporta klubam Mauseklim, Rīgas domēji un visiem pārējiem, kuri tiešām ticēja, atbalsta mani un atbalstīs mani turpmāk. Nāciet skatīties uz maniem startiem, un tad būs ko redzēt.